tikai tāpēc, lai paskatītos fiziski, kā tas notiek. Viņa saka, ka pēc tam viņa nezina, kur tā māja palika vai nojauca vai kas un kā tur bija, bet viņa tiešām teica arī to, ka fiziski lidoja priekšmeti. Tā tad, redz, tur bija uztaisīts portāls, kur šie tie spēki nāca iekšā, kur viņi skraidīja un ko viņi darīja, tas jau atkal bija norunas kaut kādas kaut kur, bet svešu nevienu nelaidā. Protams, tur bija jārodas kādam zinošajam, kas pēc tam to portālu varēja vērciet. Kāds kontrolē ko atver, nu teiksim, kas tur nāk, kāds būtis, nu teiksim, nākuši, vai viņi pieļauj, ka te atnāk pēkšņi ļoti daudz kaut kāds negatīvs būtis, sākas histērija kaut kāda pasaules kara kaut kāda, es nezinu. Viss ir izplānots ar variantiem. Kontrolēts, kas? Jā, kontrolēts tik daudz, ka neiejaucās pārsvarā izvēlēs. Ja, nu, krasi ļoti uztaisīts, ka nu tūliņu atomu laidīsim augšā, tad jā, tad gan iejaucās, kad nē, nu pašreiz ir tik un tik cilvēki, kuri nav lemti aiziešanai ar radiāciju un atomu, līdz ar to viņam to apturi. Jā, balsojums notiek. Atsūtēt savu vīziju. Jā, tieši. No katra cilvēka tiek pieprasīts, tāpēc mēs brīžām domās kaut kur to iedomājamies, kas pat uz sevi neattiecas, bet tur ir tās atskaites. Jā. Es gribu, negribu, piedalīšos, nepiedalīšos, vajag, nevajag. Vai kaut kāds būtnes ir dzirdējis, ka, nu teiksim, iziet astrālā, ir kaut kāds būtnes, kas skatās, cik tu tālu var aiziet, ko tev parādīt, ko tev nerādīt. Jā. Apziņas līmenis. Cilvēkam ir arvien vairāk jāapzinās, ko viņš redz, ko viņš ar to pielietos, kur, kāpēc viņam vispār tas interesē un kāpēc vajag. Un tad ir tā, ka pa līmeņiem uz augšu vai arī plašumā vai uz leju, lai ir tik tālu, cik cilvēks ir gatavs ieraudzīt. Jo, piemēram, ja tagad tūliņās noņemtu mums šo te savu bloku, redzēt šeit un tagad visu, kas te notiek, tad mēs te muģētu ļoti daudz būtņu un sabiedrībā, tad mums te būtu saspiesti un vai būtu gatavi ieraudzīt visus tos mošķus un izskatu smukos un briesmīgos šeit tagad. Neesam gatavi daudzi. Tāpēc ir, kuram parāda tikai tiem, kuri ir gatavi ieskatīties. Bet it kā tos filtrs pats jau var uzlikt. Es gribu redzēt tikai tādas būtnes un es negribu redzēt tādas vai to tur. Jā, tā kontrolē. Jā, tas ir. Redzēt visu pilnībā, vai teiksim, es jūs negribu redzēt, vai, nu, teiksim, tad es neredzu vai nedzirdu. Nu, bet tas ir saskaņojot ar visu kopēju info lauku. Jo tas ir tā, kad bija viena sieviete, kura ļoti gribēja redzēt, nu jā, visi tur redzu, es arī gribu redzēt un pieprasīja to redzēšanu. Un pēc tam tad, kad sāka dienā redzēt, tad pēc tam pēc ļoti ilga laika bija nelaimīga. Nu dodiet man mieru atpūsties, es vairāk negribu redzēt. Nu tad tā, nu kur tad tas bija? Jo ja ir iedota prasme, tad no viņas atteikties ir ļoti grūti. Tāpēc pirms izvēles un sākt darboties ir jābūt šim te tiešām, kur es viņu lietošu un cik es lietošu. Jo tad bija, ka samazināt to redzējumu, jā, viņai atkal vajadzēja trenēties un mācīties, bet atiet, ka neredz vispār, viņai jau vairs nevarēja. Konkrēti, jo man bija tikšanās, kur vienā tikšanā mēs runājam šo te gadījumu, kā cilvēkam aiz lielas ziņkāres, tikai iedots redzēt. Tā kā tas ir tā jāzina ilgstošā termiņā, ko darīs un ko nedarīs. Jā, tur ir tas jautājums, tad gribēt un vajadzēt. Tā kā tev vajadzēs, tad tu arī redzēsi. Jā, es gribu apliecināt, ka tas eksistē. Aiz ziņkāres. Jā, nu tieši tā. Viņi aiziet mēlām, viņi kaut kāds burvestības uzskaitīt, bet tu nezini, ko kāds simbols izmantot, kurš darīt, tu nezini, ko. Tur tā vislielākā muļķība ir. Tur ir sākās. Iebrien purvā, bet ja tev GP nav, tad nu, tu tur vari. Jā, kas tev izved kaut kur ārā, nu viss, tur ir zirbs liels. It kā, kad viņi piesauc tos svētos vai kur kaut kādā, nu teiksim, tev pēc būtnes uzgrūti piesauc kaut kādu Jēzu vai ko, un tad viņi tā kā atnāk izglābt tevi vai neatnāk, un bieži vien atnāk,
Bieži vien atnāk, bieži vien atsaka savies un aizņemts, es viņu citu tagad ķeksē ārā. Nu, tas kā Jēzu pārāk daudz, kur reliģija vienkārši pieslēdz. Jo palīgi jau atnāks daudz un dažādi. Nu, kāpēc vienu nabaga cilvēciņu apgrūtināt? Visur, Jēzu, skrien šurp, man vajag palīgā, un cilvēki uz visām pusēm, un viņš jau skrien nosvīdis, un vienalga viņam vēl joprojām prasā. Tas, ka vienkārši Dievs lūdzu dod man palīgu, kas man palīdzēs tādī brīdī to, un tad atnāks, da jebkurš, kurš būs tuvāks tajā brīdī. Nevajag Jēzu, atnāks kaimiņš. Jā, vēl jau labīdzēs. Jo tas būs tuvāk, un nebūs aizņemts. Kas tur bija viens jautājums, bija baigi smieklīgais. Kāpēc mamma lika bērnībā man gaļu ēst? Kas tāds? Viņš prasa tā čokam. Čokas saka, no aizēj mammai un paprasi. Tas, ko redzēt, to mēs izvēlamies paši. Vai, nu, teiksim, es izvēlos neredzēt, lai dzīvot savu dzīvi. Nu, lai man tikai man neinteresē tas. Tad mēs paši tā kā aizslēdzam. Bet tiem, kam interesē, un viņi tā patīk, kā to neredz. Tad ir tā, kad šis, ja ir šis tas vārstīgais it kā redzēt, un tomēr es gribu, tad ir tā, kad tiek izsvērts, vai tev vajag, vai tu pielietojums, un kā es arī esmu teikusi, kad, ja satiek pareizos cilvēkus, tā kā atskaites, es tev satiku, tu man atskaities, es tev atskaitījos, tā tad ar tevi kārtībā. Tevi satikos, atskaitījos, viss kārtībā. Tā tad cilvēki satikti vai sazināts vai info ir izlasīts, tad ir augšā paraksts. Aha, nu tad mēs tev tagad varam iedot. Jau to un to redzēt vai zināt. Tas ir, kamēr nav izpildījis katru savu lomu šeit fiziskajā plānā, ar ko es sarunāts. Nu, tāpēc tev ir acīm redzot bijusi iedota informācija, izzina teorētisko, lai pēc tam pārslēgtos uz praktisko. Un lai pārslēgtos uz praktisko, tad ir jāapkopo šādi te neitrāli cilvēki, kuri vispār neko nav mācījuši, bet vienkārši jau lasa informācijas vai pieslēdzas vai vienkārši zina. Un tad, kad tu ieeji šī info laukā lasīšanas, nevis to, ka tur stāsta tā vai šitā, bet vienkāršajā. Nu, tad tu arī pielāgosies jau skatīties pavisam savādāk. Es vēroju, es izskatu neesmu. Man gribētos, lai tu pastāsti par šo te meditēšanu, kā iezemēties, kā atbrīvoties, kā noņemt it kā savus blokus nost. Te, nu šeit, tāpēc, ka viņa nezin, un viņi arī pie interneta ļoti maz ir tā, ka... Ā, nē, nu sadzemēšanās es nezinu īstenībā, nu parasti pameditēju, pēdām uz augšu un augšu pacirklē, nedomā, un tad jau viss sakārtojas, nu pats sakārtojas. Sākās problēma tā, ka tu nejūti enerģiju, pēdās nejūti, vai rokās nejūti, vai galvā nejūti, tad ir bišķiņa problēma. Otrs ir tad, ka tu nevajag pārstāt domāt. Teorētiski normāli gadījumā apsēdies un nedomā vispārībā. Tas ir normāls gadījums. A tad, kad ir tās daudzās domas, apsēdies un sāc domāt, nezinu, ko es vakar ēdu vai kaut kas tamlīdzīgi, tad atkal problēmas ir, tad bišķiņas galva baigas tieši. Tad vajag tieši nedomāt. Un kas tev palīdz pēc tam saslēgties, ko darīt? Tā. Ko darīt, ko? Nu, ja saku, nedomāt. Labi es nedomāju, cik ilgi nedomā, sapnīgi nedomāt. Ne, nu kā, tu izslēdz to nedomāšanu vispārībā, teiksim, ka meditē, jā? Mhm. Un tad ir gulēt viskārtībā. Un tad no rīta tāds vajag galva vislaika. Nav tā, ka tu tur, es nezinu, tad... No rīta ir vārta tēļa, tu piemēram, tu vārta tēļa, un tu jau tur visu pasaulē esi pārdomājis. Tad ir tā, tu vārta tēļa, vai es vārta tēļa? Baigi forši. Tas, kad sārā laiks, baigi forši, kas es baigi smukā krūzi visnībā. Nu, kad tu vispār savādāks paliec, nevis tu visu laiku faktiski nodzīvo tagad nekaut kādā tur domās visu laiku. Pat neredz, kas īsti noteikti apkārt. Tas ir tikai uz domām, un kad domas apkasim, tad enerģija sāk cirkulēt vairāk. Tad tev ir vairāk spēja koncentrēties. Ja tev ir spēja koncentrēties, tu jau tu paši var darīt visu, un vēl tur, kas sēž. Tā ir enerģija domā.
Nu jā, tas būtu faktiski arī mācāms un stāstāms moments, jo cilvēki pieraduši domāt gan par sevi, gan par kaimiņu, viss, gan par visu. Jā, viss tālākais prikols, kas ir tieši tajā domāšanā, tu sēdi, meditēji, ok, es tagad nedomāju. Un tad tā doma panāk, kāpēc man nevajag domāt? Tad tā, nu kā, kāpēc nevajag domāt? Nu kā, nu es esmu nedomāju. Un tu jau aizraujies, ok, stop, tik sēdi. Bet tu nepaspēc kaut ko. Man jāpaspēc 10 minūtes, es neko nedomāšu, viss kārtībā. Un tad tās domas visu laiku tev tā kā, kaut kur nezinu, tu nezinu, autopilots kaut kāds ieslēdās. Un tad izveic caur tiem pirmiem, nezinu, ēstiem, šitiem, kā viņi varētu saukt, ēsmām, jā. Un tad jau tāds miers iesēs, es sēdu, iesēs miers, un tad vienkārši tā plūst visu cauri. Un. Kāpēc vajag, es nezinu, bet man drosmi galva sāk sāpēt, ka es daudz domāju. Tad es vienmēr pamēģinu padzēšu domas vai galva nesāp. Nu, jau tā kā nesāp, nu, baigi nogurinoši paliek, es sācu kaut ko domāt, uzreiz tā, ka jāiet kulēt labāk, pietiek domāt. Kas tur vēl bija? Koncentrēties. Mm-hmm. Tad, ja tu prot koncentrēties, tad tu arī, nu, es zinu, tu pieslēgties, ko tu gribi. Nu, varbūt ne pieslēgties, tu kaut vai dabūt atbildi sajūtās, kaut vai dabūt jautājumu, dabūt uz jautājumu atbildi, kaut vai vienkārši bildi dabūt kādu, kas tev var paskaidrot kaut kā. Arī cik daudz pēc tam pats viņu interpretēs. Bloki. Bloki parasti ir tas, pie kā mēs apstājāmies. Es tagad meditēšu. Un pēkšņi bājās parādās. Dušiņ tas, vai šitas vietās ir tas. Nu, nomierinies. Nu, tev tagad ir bājās no mums. Nu, arī kaķis jāpabaro, vai kāds bērnam pīrādziņu neuztaisīja vēl labi, ne pankūku, pankūkas. Nu, tad, ja tu izdēc ar to visam, kur vispār man tā doma, kur vispār to, ko tā domāju, un tas reiz tā, ok, skaidrs, man kaut kāda saistība ir, nu, es kaut ko neesmu paspējis, man kaut kas dzīvē vēl jāsasniedz, tas reiz tā, ok, skaidrs, interesanti, kas tad man ir jāsasniedz? Bērni jāizvēl, bērni mēstu vai kaut kā domadzīgi. Pēc kam bērni vajag ēst, un paši kas apastāvies. Nu, vienkārši uzreiz kretīm mauc, kas tas tāds ir. Un jau apskaidrosies vēlnām izvēst caur, kad tam tur sapratīs, ka tam zem nav pa uztraukties. Tā kā šeit Rīgā bija viens jogijs tāds, kas meditē visu laiku. Es saku, nu, piemēram, pasties. Ir lietas, kuras tu vari kontrolēt, ir lietas, kuras tu nevar kontrolēt. Nu, piemēram, lietas, kuras tu vari kontrolēt. Tā kāpēc, ka tam uztraukties, jo tu viņus vari kontrolēt. Un lietas, kuras tu nevar kontrolēt, nu, kāpēc pat tam uztraukties, jo tu vienkārši nespēj kontrolēt. Tāpēc vienkārši nevajag, var neko uztraukties vispārībā. Es tas nevajag, kur ir sasīt, ir jautājums. Ir būtnes, kas domājot uzreiz nomatrauk, tāpēc viņas uzmanās. Nu, bet jā, tā arī doma. Nu, mēs tā padomā, un jā, tik ļoti jaudīgi, tas viss tā enerģētika, tas uzreiz notiek. Nu, mums arī piemērs konkrēti iedomājamies, ka vajag dzēt uz telles, aušanai, painteresēmies uz vienu, uz otru pusi, uz trešo, vajag stelles, un izrādās, kas mums šeit pat uz vietas ir stelles iedeva. Un cik pagāja divu nedēļas, mums tā doma tikai koncentrēti. Nu, tā doma jau virspusēja bija, kad vajadzētu varbūt kaut kur, bet tiklīdz nostājās faktiski, jā, nu, ot, mums vajag šeit un tagad mums ir kur nolikt. Nu, man liekas, divu nedēļu laikā. Jā, tā, nu, jā, bet tā pēdējā nedēļa bija tāda, nu, ka viņas ir, viņas vajag, nu, tur nav domu. Nav divu domu un burtiski uzreiz izrādās šeit un tagad. Uz vietas. Nevarēja atteikties pēc tam no stēlēm. Tā kā tā doma, tad, kad tiešām vajag, viņam materializējas un izrādas pat šeit uz vietas, un tā tad nebija nekur tālu jāmeklē. Skolotāji, kas uzreiz manifestē, atnāk daudz cilvēku, 30, nav ko ēst. Mums ir māra zupa, aiztais acis un māra, uzreiz ir zupa, nu vienalga, tādā. Novērotāji lūdzu. Bilstīt arī kaut ko. Man tā neapšķigrēs. Tad ir tas, ka tie sapni tādi, nē, tu dzīvo tā kā sapnī, tas galva dūla, tas sēgā. Līdz man baigi pašā stadija, tad uzreiz var pieslēgties, ko tā vajag. Tas
saka, gulums uznāk, ok, tad es gribu redzēt to un to čuvaku, piemēram, vai vienalga, kas attācies, vai vienalga, viņš gribas kaut ko interesantu. Un tu uzreiz parādās, tur nekas jādomā. Parasti ir tā, ka apsēžās cilvēks, kuriem ir jautājumi klāt, pirms, un, nezinu, pie galva. Uzreiz galva šitā sākās. O jā, skaidrs, viņam ir jautājumi. Un tas vienkārši pārslēdēs, un tad viss aizies. Es nezinu, ko viņi tur dara, mums tā varētu būt. Tagad, ja tu galvi, tas ir viens foršs pazīme. Vienkārši jāļaujās ir. Jā, un tas ir tas, kad man, piemēram, tad, kad es ceļoju, arī tā, ka it kā tukšums, tai pašā laikā ir kaut kas tāds, kad, nu, tad, kad pārslodze, kad ir kaut kāda, ir domas šūpojušas, un tad ir ļoti viegli uziet informācijas. Bet, ja ir tā, ka es tagad sēžu un domāju ar savu prātu, tad nekas man tur nesaslēdzas. Tad es esmu šeit un tagad, un, nu, ko man tu gribi tur, tad es pieslēdzos? Vajadzīgs ir smadzenēs pārslēgties brīvajā režīmā, un tikai tad tā izceļot tur. Nu, tas ir, jā, atslēgt domas, jo domas traucē, un arī sava pieredze daļai traucē. Tad, kad skatās un vēro, piemēram, parsti saka, nu, tur kaut kādu abstraktu bildīti, ko tu tur redzi? Da es nekā neredzu. Tāpēc, ka man nav formulējumi, kas tas īsti ir. Cilvēks saka, nu, tu neredzi tur krūzīti, tiešām zīmēt abstrakcijā. Nu, ja tu saki, es varu pieņemt, ka tā krūzīte, bet tikpat labi es varu pieņemt, ka tas ir saules rats vai vēl kaut kas, vai vispār kaut kas vēl nebijis, jo tā, ka mēs ceļojam pa citām pasaulēm, tad mēs daudz ko redzam tādu, ka šeit uz zemes nav un nevar nemaz aprakstīt, kas tas tāds ir. Un pateikt vēl jo vairāk, kas tas ir. Līdz ar to tas ir tas, kad vizuālais ir uzzīmēt varbūt varētu, bet pateikt un nosaukt vai arī viņa pielietojumu, nu tas nav. Tā kā vēlreiz tā Agnes Čanlingoja ciplinēdēt un prasījām tehnoloģiju kādu, ko var nodot. Nu viņa sāka tur zīmēt un teica šitā detaļa. Nu, kas tas vispār tāds ir? Nu kā viņam tad vajag super vadāmos materiāls, lai enerģija nenogurst? Un tad kaut kāds zinējis tas ir, mēs sapratām. Bet lai viņi palaist, tev vajag to zilu enerģiju. Mēs tādā, vēl vajag zilu enerģiju, kas ir zilu enerģiju. Viņi saka, nu tā ir tikai uz mūsu planētas, jums jābrauc pakaļ. Mazliet no zibeņa, jā. Nu, okay, labi. Kas tas ir īsti nezinām, kur tu darīt? Arī īsti nezinām, vairāk mēs nevaram uztaisīt. Bet nu tehnoloģija tam ir dabūt, jā. Kur ir problēma? Atbraucēt pakaļ. Man viņi teica, ka jūs nevarēs atbraukt pakaļ, bet man tehnoloģija bija. Bet nu viņi teica, ka viņi pavisam drīz uz šeit brauks, tad būs interesanti. Tev ir bijis tāda informācija, ka kāds tuvojās? Bet visu laiku mēs tuvāk vai tālāk satiekamies, tik enerģētiski viņi cenšas nerādīties, lai netiktu iesaistīti kaut kādās sistēmās vai domformās vai piesaukumos. Un tikai tāpēc ir vajadzīgi diezgan daudz arī runāt. Lai līdzsvarotu šo te domu, viņi ir normāli, viņi nav iebrucēji, un ja ir kāds tur sliktāks, tad lai viņš arī lido prom uz